Valmiera, inovatīvs pilna cikla meža īpašumu apsaimniekotājs Dižozols, ir viens no lielākajiem meža nozares uzņēmumiem Latvijā. Kopš 2017. gada, kad tika identificēta iespēja tirgū virzīt unikālu pakalpojumu, uzņēmums ir piedzīvojis būtisku izaugsmi, iekļūstot arī Latvijas straujāk augošo uzņēmumu top 100 un top 4 vidzemē. Dižozols ir meža apsaimniekošanas uzņēmums, kas nodarbojās ar pakalpojumu sniegšanu meža īpašniekiem. Tātad tie ir mežsaimnieciskie darbi, kuros ietilpst meža atjaunošana, jaunauļu kopšana. Tāpat tie ir mežstrādes darbi, kuros ietilpst koksnes zāģēšana, pievešana un nogādāšana jau pie gala ražotāja vai pie gala eksportētāja. Tā būtu tāda viena lielā sadaļa. Tāpatās Dižozols arī ir koksnes vairumtirgotājs. Mēs iepērkam apaļos kokmateriālus. Tas ir gan kokmateriāli iepirkšanas laukumos, gan arī no citiem uzņēmumiem, kuri nodarbojās piemēram ar mežstrādi. Un šie ir tādi divi lielie bloki, ar kuriem mēs dienā tā teikt, nodarbojamies. Papildus tam mēs vēl nodrošinam kokmateriālu loģistikas pakalpojumu, kas ir būtībā visas koksnes transportēšana. Mēs diezgan daudz arī esam pētījuši dažādu Skandināvijas uzņēmumu, arī meža īpašnieku kooperatīvu praksi. Nu, tā teikt, mēs paņēmām to labāko, ko viņi dara mūsu skatījumā, un pielāgojām vietējiem tirgumu. Uzņēmuma mērķi ir turpināt attīstīt esošos pakalpojumus un padarīt tos pieejamus visā Latvijas teritorijā. Šobrīd SIA Dižozols strādā apmēram 60 darbinieku, kas rūpējas, lai klientiem būtu pieejams iespējami labākais pakalpojums. Ar datu automatizācijas sistēmas palīdzību mežu īpašniekiem tūlītēji ir pieejama informācija par veiktajiem darbiem un iegūto kokmateriālu daudzumu visā īpašuma apsaimniekošanas ciklā. Ja tu tiešām pārdomāti dara, tas ir pensiju fonds, tas ir uzkrājums, tā kā mežam vienmēr būs vērtība. Gribētos domāt, ka Valmiera ir tomēr tāds vērā ņemams konkurents kaut kādās nozarēs arī Rīgai. Un to gravitācijas centru var pavilkt uz šo pusi, jo tiešām Valmiera kā pilsēta ir ļoti, ļoti labvēlīga uzņēmēja darbībai. Ja? Latvijā, piemēram, mums tur, nezinu, reģionāli nodokļi varbūt neašķirās, bet ir daudz lietas, kā piemēram, nezinu, ja mēs runājam kaut vai par telpu nomu, ja, tad runājam par cilvēku un diezgan, es teiktu, ļoti kvalificētu darbinieku pieejamību, tad Valmierā tās iespējas ir. Vidzeme ceļš ved augšu!